Mežāži, kas jūs sagaida decembrī? Paskatīsimies taro kartīs. Un starp citu, šis ir tāds kopējais enerģētiskais fons jūsu horoskopa zīmē. Ja jūs vēlaties precīzāku, individuālu pieeju, tad to var izdarīt pasūtot video prognozi jūsu zīmē. Tad var rakstīt man privāti. Bet tagad mēs paskatāmies tad kopumā mežāžiem. Kādas būs enerģijas decembrī? Gada pēdējais mēnesis ir klāt. Tā, kas sagaida? Monētu karalis. Šī mums ir stabilitātes kārts, kad mēs jūtamies gan finansiāli, gan vispār stabili dzīvē. Šis ir priekš mežāžiem jūsu kārts, jo jūs esat zemes zīme un monētas simbolizē zemes enerģiju, naudas enerģiju. Un tad jūs būsiet tajā savā elementā. Izskatās, ka mežāžus tik ļoti nav skāris rudens. Fons bija ļoti smags emocionāli un enerģētiski. Un ka jūs esat šeit savā siltajā vietiņā un negājāt tām tik milzīgām transformācijām cauri, vai arī jau esat izgājuši un jau esat nākamajā stabilitātes līmenī, savā nākamajā versijā. Tā, vēl kas mums būs aktuāls mežāžiem decembrī? 4 zobeni, tas ir par atpūtu. Varbūt ir plānots kaut kāds izbrauciens vai Ziemassvētki nāk, tur jau gribot, negribot būs jāatpūšās, kas ļoti bieži mežāžiem ir tieši kā apgrūtinājums, tik daudz brīvdienu. Bet mēģiniet tiešām izbaudīt to, ļaujiet sev to Ziemassvētku mieriņu, čiliņu, vienkārši paguļiet, neko nedariet, jo tad, kad mēs esam tādā nulles punktā, kur mēs neskrienam, nelaužamies uz priekšu, neplānojam 100 soļus, tad mēs ielaižam jaunas enerģijas savā dzīvē, vienkārši pabūt klusumā, varbūt pat meditācijā. Es zinu, ka mežāžiem neinteresē baigi ezotērika, bet šoreiz jums iesaka šo te kluso laiku izmantot, lai uzlabotu savu dzīvi un sevi. Un vēl viena kārtas pie kopējām mēneša enerģijām. 8 monētas. Atkal mums ir monētu zemes enerģijas. Tā ir rosība, pat ja mežāzi izdotos apguldīt un atpūtināt, tāpat jau sāk domāt, ko nākamgad kādus projektus bīdīt, ko celt, kā pelnīt, kā strādāt labāk. Tā kā jums jau domas atkal raisīsies ap darbu un naudu. Tā, tas mums bija kopējais decembra fons. Paskatāmies attiecību sfēru. Kas būs mežāžiem aktuāls decembrī attiecībās? Cik skaisti 10 monētas. Tā ir ģimenes laime, labklājība, saticība, pārticība. Izskatās, ka plānojas kaut kādas ģimeniskas brīvdienas Ziemassvētkos. Un, ja ir iespēja, tad izbaudiet to, jo tas ir ieteikums, kur jūs varat resursēties un uzsūkt dzimtes enerģiju, to atbalsta enerģiju no jūsu ģimenes. Tas jums nāks par labu, ja jūs pavadīsiet laiku ar ģimeni decembrī. Tā, nav pie partneru attiecībām. 6 zīžļi, te mums ir... Šī vispār ir popularitātes kārts, tad tie mežāzīši, meža āzīši, tie, kas ir vientuļi, tad jums ir iespēja parādīt sevi. Varbūt būsiet populārs, aicinās jūs uz randiņiem, vai arī jums nav jābaidās uzņemties iniciatīvu. Tā ir uguns kārts, kad mēs esam pārliecināti, mēs zinām savu vērtību un mākam paspīdēt. Tāpēc droši attiecībās izrādiet iniciatīvu, tā ir arī kaislas kārts. Neesiet tikai tādas augstas klintis, bet izrādiet arī uguntiņu vai to, ka jūs mākat partneri mīlēt ne tikai caur rūpēm un dāvanām, bet arī caur kaut ko kaislīgāku.
Tā, un darba sfēra. Mežāžu mīļākā nodarbe, kas būs aktuāls decembrī. Zižļu karalis. Nu, te mums būsiet darbā savā elementā. Karalis ir tas, kurš var, dara, viņam viss sanāk, viņu klausa, viņam uzticās. Un ļoti bieži mežāži arī ieņem šādas te pozīcijas profesionālajā vidē, kur viņi dara kaut kādus nopietnus, atbildīgus darbus. Nu, tad, lūk, ja jums vēl nav šāda te pozīcija, tad jūs esat ceļā, un decembris atnesīs jums kaut kādas iespējas vai pagrieziena punktus, kur jūs tad varēsiet challengeot sevi vai parādīt sevi, ka jūs esat spējīgs arī kaut kādam tādam atbildīgākam darbam. Tā, un otrais bija darba sfēras decembrī mežāžiem. Un zižļu bruņinieks. Tas ir ceļš, kaut kas ātri atrisināsies vai ātri notiks, vai kaut kāda projektiņi, kas būs ātri jāpaspēj līdz Ziemassvētkiem realizēt. Jā, abas zižļu kārtas mums ir. Vai arī tas, ka jūs sākat kā bruņinieks, ja, un līdz karaļa statusam nonākat caur kaut kādu darba pienākumu, kur jūs parādat vai dabūnat paaugstinājumu, vai vadība aizdomājas par to, ka šitas ir baigi labais, viņam varētu uzticēt arī kaut ko nopietnāku turpmāk. Tā kā ļoti pozitīva darba sfēra. Kopumā ļoti, ļoti pozitīvas foršas kārtas jums uz decembri. Un vēl sargeņģeļa padoms. Decembrim padoms ceļavārdi mežāžiem. Dreamer. Jauns sākums, tici sev, nebaidies, uzdrošinies darīt, uzņemties kaut ko jaunu, sākt no nulles. Ja jums ir bijusi kaut kā tāda iekšēja sajūta, ka kaut ko vajag nonullēt, kaut ko vajag no jauna sākt, kaut ko vajag nomainīt, tad jā, decembris ir īstais laiks, lai tajā ietu, lai pieņemtu kaut kādus arī krasus lēmumus dzīvēm, jo jums enerģijas atbalstīs jūs tajā jaunajā sākumā, vai tas būtu par attiecībām, vai darbu, vai karjeru, tad jebkas, kur jūs no nulles sākat kaut kādu jaunu dzīves līniju. Jā, tas ir jādara, tas ir jāsāk. Kolosāli. Lai jums ir superīgs, foršs decembris,